mazliet, ar ko esat sasējušies? Ar valsts varas pārstāvi, tas ir baigie sūdi. Baigie. Sapratāt? Īstenībā jau tā kā visuma sastāvdā tikai kaut ko nozīmē. Ko tik cik tāds zāles stiebas, vai zi? Ot tā iedomājies, ja? Nu pieņemsim. Pieņemsim, ja mums tagad nofšķēt, ja? Kaut kur no augšu, no sputnikiem, no tiem, infrasarkanajiem, o, stariem bēģiem. Tad zin, kā viņi mūs redzētu? Nu, tagad tāds divas sīkas sarkanas punktiņas pa visu pludmā. Vairāk nekā nebūtu. Suns. Kāds suns? Būt lai suns.